Čau, te Bomis, un sveicināties! Sveicināt, dargie draugi, atpakaļ The Evil Within! Mēs turpinam ar 13. nodaļu. Un kā parasti sākam ar... kungstēšanu, vaidēšanu, stenēšanu. Tālāk. Šī te tradīcija vēl aizvien ir dzīva un stipra. Man prieks par to. Jā, 13. nodaļā, casualties. Kidman? Pismat, viņa ir beigta. Ej mājās. Nē, tiešām. Ok, mums jākāpja ir tur lejā, lai izglābtu atkal Kidmanes stulbā pakaļu. Viņa pat neatvainojas to, ka viņa pameta detektīvu vienu pašu. Nomirt, nezinu, vai savādāk ciest. Šis te jautājums palika neatrisināts, neizrunāts. Bet nu labi. Detektīvu vietā jau es tik ļoti neskrietu, viņai tur palika. Oi, mīlestība. Šķircina mīlestību. Te ir seifs, tur kaut kas labs noteikti. Miskaste. Arī no tevi kaut kas labs. Kāpēc negrib pārmeklēt? Tā. Ko tu tur skaties? Mēs jau... noskaidrojām visu. Tas lietu sargs neieiet iekšā tajā čemodānā. Tad sargu. Tā. Tieši tā. Saves. Vai man ir 50 tūkstoši? Jautājums. Nē, man pietrūkst 100! 100 zaptes! Nav kaut kur, kāds nav paslēpis. Skapīju sev zapti. Netīšām. Kaut kur. Nē. Fizma, tu ienāksi manē? Tu tur dari. O, tas neizskatās labi. Ko tu tur klabinies? Tu rokas iet cauri. Cauri tam aparātam. Ej, reku ir zaptē. Ir zaptē. Vai tas netiek atpakaļ, vai ne? Vai tas netiek atpakaļ? Au, forši. Tā. Nē, Fizma, tiešām, tu tur vienkārši uzkāries. Labi. Zināsim, ka eksistē arī šādas konstrukcijas. Kā arī Silent Hill The Room. Haha, vēl viens plaģiāts. Varbūt arī nē, nu es tikai mēģinu piesēties visur. Fizma, tu... tu teleportējies man aiz muguras, tas ir ļoti nepieklājīgi. Man personīgi nepatīk, ka cilvēkam pēkšņi atnāk un teleportējās no muguras un sāk runāt. Nē, koncentrējamies uz to, ka man teleportējies man no aiz muguras. Ok, tātad mūsu spīdošā doma ir doties uz turienu, vai ne? Tā jau man likās. Ok, tu man iedod patronus, lai es sašautu šo tēm. Sapratu. Sapratu mājienu ar mietu. Vismaz tam detektīvs var trākt. Risku ko? Lec, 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 Fizma, tu neesi mīkstaļ.
Un viņš aizskrēja projām. Nu, labi, detektīvs atkal dodas solo. Solo piedzīvojumos. O, un tas ir Mr. Kasta. Kāds viņa ir draugs, kāds viņa jaunais draugs. Viņam dodas līdzi. Smadzenes. Paldies. Es kāpēc man ar sajūtu, ka mēs viņu drīz satiksim. Nu ko, tā, to mēs laikam nedodamies. Tas ir des. Kāpēc? Ā, tas beigts? O, tu esi kaut kur ieķēries, draugs. Tev nav paveicies. Kāds rūts? Dzirdēju. Man būtu jāslēpjas skapī? Kurš tur rūts? Par maģiskās kameras palīdzību. Ā, tu tur rūts. Auči. Okay, to aizgāju. O, tu ir vēl viens lomās. Es nebiju tik tuvu viņam, lai uzprākt. Come on. Labi, tas kādu interesēja? Šī te mazā eksplozija. Au, faz. Nu, nāc. O, nice. Beidzot. Tomēr. Tu? Nē. Bez vemstīšanās. Nē, bez vemstīšanās un šitās padarīšanas. Lūdzu, draugi. Tiešām. Kaut kas tikko ragojās. Kamera. Jā, šitas. Labi. Vēl viena tukšā tara. Cim redzot, man bija jāizmanto kaut kāds stels. Kad tu vēl kāds ir? Jautājums, kur viņš ir? O, burka. Joink. Kur tu esi? O, tu tur esi kaut kur. O, tur vēl viens ir. Oj. Tas kļūst daudz. O. Nu, jā, man tāds pats radiators mājās. Tikai elektriskai. Es saprotu, ka jūs esat bijāt ļoti... Šis ir ļoti svarīgs fakts, ko man vajadzīja jums paziņot, vai ne? Peace. Stealth skills? Yes! Tā es kādu esmu sadusmojis, man tādu sajūtu. O, tu biji lamāts! Gandrīz iecirta kaut ko, ko nevajadzētu iecirst. Ā, tu esi te? Es negribu tērēt patronas, es gribu tērēt sarkociņus. Labi. Never mind.
Kā? Ceru, ka man nevajadzēs pārspēlēt šo sekciju. Zinot manu veiksmi, tas mierīgi var notikt. Tukšā targa. Dievs, kaut kāds alkoholiķi midzenis. Tā, kāds rūts tur, vai ne? Tas ir misters Rubiks. Vai arī galvenais varonis no Assassin's Creed. Kurš ir? Laikam beidzis karjeru. Šobrīd nodarbojas ar tukšo pudeļu meklēšanu. Es varētu stealth killot, lai viņš nesāk bļaut un vemstīties pa visu māju. Te ir šī stealth. Labi, to mēs nokārtosim pēc tam. Tagad tu, dārgais draugs, izlēm, uz kurien tu iesi. Meklēt pudeles, vai ne? Kaut kur. Davai, es tev vienu iedošu. Au! Dedzini! Aiziet! Tā un ir patronas vēl kaut kam? Diezgan švaki. Uztaisīsim, ka mēs... Harpoon bolt! Yes! Šit! Draugs, tu nāc kā saukt? Jā, kaut kāda šņaga tur notikusi, vai ne, detektīva? Nu, nāc, izmeklēt. Kaut kas te nav. Kaut kas nav rītīgi. O, te vesels, re, kur... Vesels piecas kastes, dievs ar šmīgu. Tiešām kaut kāds... Rītīgā pārtī mājuša tā ir bijusi. Nelēcies talcēts. Mēs tikai tevi iedursim nozī galvā. O, kāds ir tiešām salicis? Kaut kādas skābes, lamatas. Tik daudz pūļu dēļ detektīvu. Blim. Pilnīgi jūtos vainīgs, kad es viņās nesmu iekritis. Dievs. Tā. Šeit. Mēs nebijām šeit. Kur? Tur. Es neriskēšu viņu atmīnēt. Tas labi nebeigsies. Labi. Tā, tu arī esi iekritis kaut kādās. Es redzu. Sekretu. Tā, tās lamatas strādā vai nestrādā? Es negribu zināt. Tu esi bijis beigts vai ne? Pārbaudīsim. Ok, tu bijis beigts. Piedod. Tā. Es ceru, ka spēlē kaut kur iečekpointos. Kas tā pa skaņu kaut kādu? Kā kāds sēdētu uz poda. Varbūt arī sēžu. Labi. Tā, man ir šausmīgi daudz tās detaļas. O, tukša atvilkne. Paldies. Šausmīgi daudz tās detaļas, tā kā spēle laikam vēlas, lai es kaut ko izgatavotu no viņām. Ok. Ok, please, checkpoints.
please, checkpoint. Checkpoint, please. Tas, tas ir lamats vai tas nav? Viens riņās iekritis jau. Es tā redzu. Oh, checkpoint, yes! Tā. Tā, es dzirdu kaut ko, kas grabinās. Tas laikam Misters Kaste meklēja savu kādu jaunu rotaļu biedru. Labi, labi. Žēl, ka man nav apgrēdots. Ā, re, kur ir tās viņa kastas arī. Jē, super, prieks un laime. Ats. Skatās uz jūru. Simbolisms. Simbolisms vēl nesparā. Ok, lamatas. Lūdzu, detektīvi atmīnē viņas. Ja ir, tas ir iespējams. Nekam ir. Kaut kur blakus, kaut kur grabinies. O, čau. Es šaubos, ka es te varu nost stealth killot, es domāju. Ka viņš ir pārāk būdīgs. Priekš tādiem jokiem. Pick up. Ko pick up? A. Tā, kur tu tur aizklumbrēji? Tā, jautājums paliek atklāts, man vajag tevi šaut, nu nost vai nešaut? Jūs... Ok, jūs laikam neatdzīvosieties, tā ceru. Paistinās projām vienkārši. Viņam kauns jau palikt atrasties šajā spēlē. Viņš domāja, oh, Jesus. Atkal, devil within. Atkal man jāatrodās šajā... O, žurkas. Man jāatrodas šajā spēlē. O, nē. O. Labi, sakojam žurkām. Okay, tā ir tā vieta, kur mums vajadzēja nokļūt. Dievs, cik tādu zaptas. Tā ir tā vieta, kur mums vajadzēja nokļūt. Ok, checkpoints. Urā. Kidman ir beigta, lūdzu. Mēs par to jau runājam. Ai, kāds tas vandālis. Čau, Vārna, kā iet pa dzīvi? Jā, man arī lieliski. Oi. Kas tie pat traukiem ir? Kaut kāds kāds atstājis. Kaķim pienu? Jauns ierotis? Magnum! Custom made, high caliber revolver! It's a very powerful weapon! Ok... Neatteikšos... Sešas patronas. Labi!
Ok, pagaidām mēs paliksim pie mūsu. Nē, pie mūsu vecā šotgana. Labi, kādā grūtā brīdī izvilksim šo te jauko lietu. Nu ko, mēs varētu iet sejoties? Bet ne, aiziesim apgreidot harpūnas un miškiņu paturpināsim, jā. Kad šis te... Šis te mistiskais kungs beigs runāt. Ļoti svarīgas un nodrīgas lietas mēs varētu turpināt. Tāpēc... Tikt cauri šai katscēnai, kuru mēs nevarētu tikt cauri. Ok, mēs teleportējāmies. Ok, piedod. Jā, tik gribēju kaut ko pavērstīt, bet mēs... Attaisīsim dažas kastes un apgreidosimies. Tā. Ah, kaut ko. Ok. Tas bija kaut kas. Tā bija zapte. 7000. Niek, labi. Varētu apgriedot laifu biškiņu, lai sev sevi sahīlotu. Bet es nezinu, šaubos, ka man būs pietiekoši daudz zapas. Jo, galvenais, kas mums šeit interesē, ir Agony Bolts. Jā, Harpoon Bolt. Oh, maksimums, yes. Superīgi. Tā, Life Gauge. Oh, varam. Jā, ok. Ok, tas mums atkīvoja. Nu ko, harpūnas līdz maksimumam, nu ko, es skraidīšu apkārt vienkārši tā kā Turbo kapteinis Ahabs 3000 tagad. Labi, iesaimamies. Šādi. Un ko, un paturpinam vēl kādu brīdi, ja? Jo, kā mēs vēlamies pabeigt šo te spēli. Tuvāko 10 gadu laikā. Esmu tāds. Mēs bijam šeit? Varbūt. Jā, bijam šeit. Nu, tādā gadījumā jā, mēs laikam jādodas šeit, kā spēle mums mēģina pavēstīt. Labi, labi. Jā, kur ir Harpoon Bolts? Oh, oh, nice! Tā vien nieznāk pamēģināt uz kādu. Nu, ko gan jau, ka šī iespēja drīz... pienāks. Tas ir Mr. Kasta vai kas tas ir? Nē, šodien. Nē, kas tas ir? Vai tas vienkārši kaut kas ir Džeks? Jau kaut kas spīd. Cauri. O, tas ir bumbas. Okei. Zini, nav veselīgi staigāt ar piesprādzētām bumbām. Jo var gadīties šādi. Kas? Kas tas bija?
Kas tas bija? Es biju pieliecies. Spēle tā ir pilnīga čītošanās. Kaut kādi teleportējušies džeki? Spridzekļi, kurus es nevaru atmīnēt? Ak, dievs. Nu, sākumā tu paskaidro savu stealth sistēmu, un tad tu viņu vienkārši brutāli pārkāp. Tas galīgi nav forši. Labi, kur mēs iesim vispirms? Labi, aplaužņāsim šo te vietu. Pastīsimies tukšās atvilknēs. Karšu fragmentos, kur nevienam sen vairs neinteresēm. Zapti. Veļas mašīnas. Smadzeņu aparāti. Draugs, es tevi redzu jau kaut kādu desmito reizi. Tā, nu kāds prieki man šeit sagaida. Sprākstoši tēvaini, kas tev teleportējās no muguras vai kaut kas tāds. Ā, ne, mēs vienkārši izgājām tur apkārt un savācām šņagu. Nu, labi. Jau spēle dod tik šausmīgi daudz visu kaut ko. Vienu brīdi tu staigā ar pliku pakaļ, tev nav pilnīgi neviens patrons pie dvēseles, un otrajā brīdī tev tikai met virsū čupām. Ok. Ai, balans, ko lai sāku. Kurš detektīvi? Džosef? Nē, tā ir muca. Tas nav Džosefs. A.k.a. Fizmats. Ja nu viņš nav izvārīts jau uz iepēs. Kurš detektīvi? Mēs tagad mēģinām kaut kādu stelsu taisīt. Tu tad tikai uzvedies, tikai zilonis trauku veikalā. Detektīvi, beidz šito. Nu, ko mēs vēl varam nospērt no šīs te jaukās vietas? Desu mēs varētu nospērt. Nu, ko Fizmats izklaidājās? Oho, ar savu jauno draugu. Oh, nē. Tieši mans domas. Nu, ko tu gribi no manis tagad? Nu, kur palika? Spēlēsim kaut kāds paslēpis. Sekret. Kas? What the f... Nenāc tu! Tā, iesitīsim jaunajai Marijai pa vēderu. Ooh.
Evo, kurš? Stāvi, stāvi mierā. Kas tas? Ah, elektrobolts, jā, ok. Labi, vēl viens mājiens ar mietu. Jeb, šokbolts mums jautās, jā. Mums jāizmanto ar šis te laikam. Evo, tu putekļu sūcēji. Hahaha, tieši tā. Jā, tas izskatās pēc aerobota. Nu tā, tur robotiskā putekļu sūcēji. Putekļu vietā viņš... Tas bija gandrīz uzrāvos. Tikai putekļu vietā viņš griež savu griežamo. Kaut kāds putekļu sūcēs no Elles. Mirsti. Vai, nezinu, apstājies. Tā, vēl kāds? Au, ka tie jau. Tikai komplicēti. Uguns, mēs tevi gaidām. Kas tas bija? Kāpēc? Kāpēc? Kāpēc ir jādara tā? Es neesmu paņēmis to sūdu. Vai mani kāds brīdināja, ka tur izšausies kaut kādi asmeņi? Nu, arī jau būtu, tur varēja kaut ko redzēt un nojaust, bet... Ak, Dievs. Jā. Lai, robots. Nāc, šurp. Nē, tik tu, nē. Uz trāpī? Bzi. Uz to mēs aprāti. Tā un tu. Jau, kur pazūt? Zoink. Tā, nu kāds man pateiks? Kas man? Viņi tur vairojās vai kā? Es atmīnēju šo to te. Ev. Tu. Divus nošaut. Ej, jūs tur vairojaties, man tāds sajūta. Tas galīgi nav manās interesēs. Kā es tieku šeit garam? Esmu redzot trāpojot kaut kādā veidā. Labi. Kas pie stulbais palmu? Mēs varam tikt projām vienkārši. Ups, netās. Nu, brauc šop. Paldies. Kas man... Nies man nebrīdina, ka tu... Kas pie velna ir tas viss? Kas? Kā es varu iedomāties, kad šitāds izliks ārā? Nebeigsies labi. Ok.
Ok, mēs to varam. O, tur vēl šitas testā, vai ne? Man pat bal celties kājas. Kaut kas uzsprāgst man vienkārši sajā nebrīdinot. Es to vienkārši jūtu. Ok, viss. Beidz pīkstēt. Mēs varam tikt. Tik projām. Kurš? Ok, checkpoints. Ospēlē tu malu mulu vakiedot checkpointu. Citādi es būšu sarūktināts. Ok, vismaz kaut kāda kompensācija par manām sāpēm. Tā, kā palika ar to autobusu? Mēs viņš bijām gan arī jau tikuši. Tur kur... Kaut kas spīdēja? Tikšiņas. O, tas ir mūsu draugs. Kaut kā viņi negrib draudzēties savā starpā. O, bet mēs laikam. Tā, nu ko? Tagad gan, dārgais draugs, es tev varētu piedāvāt dažas harpūnas. Kur tu? Ušičičičičič. Harpūnas ruguni. O, neesi interesēts? Haha, rekt. Bet, protams, kad atzīmes ir 10 reizes. O, ne, un šitā figņa arī! Šitā figņa! O! Jā, dramatiski. Tiešām spēle, tas ir nepieciešams. Mums jāgaida, vai mēs varam tikt projām? Viņš bliež tā kā nelabais. Ir nelabais, bet... Tā, kur ir putekļi sūcējis? Jau re, kur jau grabinās. Ah, flashbolts, ko es daru? Nevajag flashbolt, man vajag šokbolt. Kur viņš ir? Es neko neredzu šeit. Es šeit neko neredzu. Kaut kāds... Cik tie ir tie putekļi sūcējis šeit? Au! Vai man vienkārši jāskrēd apkārt jāgaida? Apstājies vienreiz, tu bez mērgles. Nu, lūdzu. Au! Tiešām, kāpēc man ir tā jāpazemo?
Un, au! Un man noblēs putekļus vēl tādēļ. Svarīgi. Kuram cilvēkam vai būtnei ienāca prātā doma, ka šis te varētu būt interesanti? Kā arī te nevar nekur redzēt skaidri, ka tik gaļas gabali tik karājās. Oh, man tevi ir tagad jāšauj, ne? Pagad te ir... Ai, nē, tās nav trepes. Un tu vēl metā tās lamatas, protams. Jā. Mēs to visu esam redzējuši. Nē, nē. Vienojās. Šņāk. Labi, tā, tagad parādījās roboti, vai ne? Lieliski, tieši tas, ko es vēlējos. Un vēl visu savu raustās pie reizes, vai ne? Es varu atstāt vienkārši tos jaukos lietas te, lai viņi uzraujās paši kaut kā. Labi, okei, ar tevi. Karpūnbolt. Nu, nāc. Tā, man vairs nav daudz arī, man vispār nav, man vairs nav vietas. Tas ir... Viss! Okei, man viņādzi nošaut divas reizes, acīm redzot. O, fū, paldies, jā. Šajā mazajā liftā jūtos daudz labāk nekā tajā līmenī. Oh my god. Es ļoti atvainojos, dargie draugi, ka es te čīkstu, bet nu tiešām... Tieši manas domas, detektīv. Tu lasi manas domas. Fuck. Es nevarētu pateikt labāk. Okei. Es esmu spēlēju, vai ne? Viens nerādās šo te paskaidrot, šo te jautājumu. Mēs vienkārši kaut kur parādījāmies citā vietā. Jo tā dažreiz notiek spēlē Devil Within. Vienu brīdi esi kaut kur... Kaut kur! Otru brīdi esi pilnīgi citā vietā. Tas ir absolūti normāli. Nu ko, es domāju, ka... Mēs vēl nebeidzām. Es biju cerējis, ka tas būs boss fights. Episkais boss fights. Nē, bet te ir tikai checkpoints. Nu labi. Kaut kāds... I guess she's all right. What's she after? Kid man pilnīgi čilo. Labi, pietiek skatīties. Kā jau es teicu, detektīvu, tu slapjā tev vienkārši uzmeta, tev ik pa laikam, un tu mēģini viņu glābt. Nē, es saprotu, ka tur kaut kādas romantiskas jūtas varbūt, kad ir iesaistītas, bet vai tas būtu īstā vieta viņas risināt, koordināt?
Mīlestība ir viena taka padarīšana. Labi, pastīsimies, kas tiek darams. Un lesīs, protams, un šūpolis, un cik skaisti. Jā, Lesi, tu vari doties, mēs tev... Tev īpaši šeit neturēsim. Protect me? Yes, that's my job. Good, good, good. When I get home, they'll be surprised. Lesi tikai nesatskliegt, tikai lūdzu nesatskliegt. Jā, nošauj viņu! Kidman, nošauj viņu! I'm sorry. Stop. You don't understand. You don't know what he'll become. I do. I've seen it. You don't understand what Ruvik is after. Es neko nesaprotu. What is he after? He's after Leslie. What, he needs to finish his science project? Don't patronize me. I have orders. I can't let him have this boy. Leslie is the only one he can... Oh, sākās. Pasa nodaļa! Wow, izgājām! Nu, ko dargarās, tikai piepilst to, kad... Ak, dievsties, kas senās notiek? Tis kaut kas dramatisks, viss kaut kas... Svarīgs, sarežģīts, nopietns... Tie kaut kas notiek, bet skaties vienkārši tā... Tev īsti tas... Neinteresē. Labi, labi, draugi, nē, es pārāk daudz čīkst, es piekrītu. Nē, šī tā pēdējā sekcija nebija nemaz tik trakā. Nu, tā pirmā daļa ar to stelsu, jā, tas bija tīri okei, tīri forši, sapratu, jā, spēle varēja tieši tā arī turpināt, bet... Zaļie putekļi sūcēji? Misters Kaste, kas tevi nosita ar vienu sitienu? Kaut kādi asumi, kas parādās pilnīgi no kurienes? Teleportējušies Džekera bombām pie dībena? Tādas lietas? Nē, to es nevaru atbalstīt nekādā gadījumā. Bet, dargie draugi, tas arī laikam šodien viss. Paldies! Tiešām, draugi, paldies, ka vēl esat ar mani un visi šito te skatāties. Un mēs turpināsim. Nākošais. Tā kā, draugi, čau! Atā!